nesenās sarunās ar četrām atzīmēm deputāti izteicās, nu, kāpēc gan jauniešiem neiedot uzspēlēt demokrātiju. Vienalga visas tās panākšas pārkšanas iespildīs kādās komisijās vai saimnes prezidijā, bet pēc diviem gadiem mums tomēr atcerēties un tad ir iesas vēlēšanām un varbūt kādu balsu dabūsim. Savā laikā man ir bijusi 4 gadus strādāt skolā, un es domāju, ka 16 gados ļoti daudz jaunie cilvēki, ko tā īsti nav nobrieduši svarīgi jautājumi atstāvīgai pieņemšanai, bet likumdošanas institūti tāda neapšaubāma ir. Es pat teiktu, ka pateicoties dažādiem internetu guru padomiem, pusauču šodien daudz vieglāk manipulējumi. Tāpēc ir pamatotas pāris skatīties cilvēki, kas vēlēsies to izmantot jaunprātību. Un, no Dievs, lai es kļūdos un pirmās parakstu vākšanas nesautos atļaut cigarešu, alkoholu, izniecību un klubu apmeklēšanu no 16 gadiem. Internetā šādu te parakstu vākšanu, es domāju, ir izdarāma dažu stundu laikā. Un es jau te tieši vakar apskatot Delfus, tā drusciņ ar tādu, teiksim, tā izbrīnu konstatēja, ka pieņemsim pie raksta par to, ka kongu ģinēs apņemās vai es neskūtu kājas, ir 500 komentāri. Bet pie demogrāfa jūrmā mēģi raksta par to, ka latviešu tauta izniedzis, ir 60 komentāri. Tad, nu, tad spriediet paši par to, kādas vēstnes tačinī internetā ir, un es domāju, ka tur paraksts var savākt par jebkādu tēmu. Un šie te paraksti, pēc tam būs, protams, jāpārbauda valsts iestādes. Tas arī liek laiku un līdzekļu tērišanu. Tā kā es arī lūgtu ieklausīties mūsu juridiskās guru Čepāns kundas teiktajā un tomēr atbalstīt šo te robežu 18 gadu un skaitu 10 tūkstoši, lai neradītu pašas jau problēmas. Lai gan, ja šī institīva jau apriori paredzētu papīru, kuriem tad, nu, tad spēlēsim visu kopā par demokrātiju. Thank you.